kāpjam lejā. Nāc iedot tētim roku. Katrīna nāc saķīt iedot tētim roku. Katrīna neņem lūdzu ārā tur neko. Nē. Padroci. Lūdzu, kāpjam lejā. Tipu tapu, dod rocī. Kāpjam lejā. Tipu tapu. Nu, teici filmē. Nu, teici kājumi. Kāpjam lejā. Opačā. Turies. Kājiņ, tipu. Jā, vēl. Tapu. Jā, rociņu tur. Jā. Pirmā ar kā trepi turies. Tur rociņu. Opā. Nekas, viss kārtībā. Gribu vien pat, jā. Vēl nesanā. Manē, jā. Jā, bet Miku no Mika, protams, jā, no Mika, manuprāt. A, varbūt no Didža. Jā. Avi, paldies.